Apkopo rezultāts. Tātad puišiem būs neliels konkursiņš. Edgar. Aleksandr, es tev ticu. Lūdzu, lūdzu, puiši, puiši, piebiedrojās. Mums būs piepumpēšanās konkurss. Es domāju, ka uz daudzumu. Kurš vairāk izturēs? Nu, kurš vairāk uztaisīs, tad es. Nē. Nu, nebūs. Es saprotu, ka tā grib, bet mums būs. Nodādāt. Tu pagaidām atpūšamies un tad pēc trim minūtēm tie, kur vēlas nopelnīt kādu balvu, lūdzu. Savas. Ēnā varam. Tie, kur vēlas pumpēties un dabūt kādas balviņas, lūdzu. Guļās zemē. Tas ir saistīts. Tas ir uz izturību. Nu jā. Tad aiziet, puiši. Tādēļ no katras klases viens pārstāvs lūdzu prāks šur. Viens. Šodien es esmu vadītājs tikai. Tiesneši arī varētu piedalīties? Tiesneši, Niko? Ļoti labi. Pumpējies. Aiziet. Aiziet. Aiziet, Aigar, parād, ko tu spēj. No, cik mums te ir gatavie? No, viens, kas vēl šiniem viskas tā laprī. Un kā tas strādā viens pret vienu tagad? Nāc šo gatavu zēni, jo! Stājies lindā ar brāļiem!
4 vai 6? 4? 4, jā. Ja? Nu, tūnā, kur pārējiem jāstāvā. Davai, Džek, gatavi, tā guļās, ieņem pauzes, tās skaistās. Kādi muskuļi, kādi vīrieši mums. Davai, Rīka. Andra, iedomājies tās konfliktes pie sevis pēc tam. Andrei, bet lūdzu visu dari godīgi, un pēc tam mēs skrien prom ar visu balvu. Dai to līdz galam, līdz galam. Andrei, davoj! Viss labi, Andri! Nav korpusiņam jābūt. Viss labi, Andri! Andrejam duša papēžos, bet kā iet veco zēnē? Nu jau. Nu nekas tāda dzīve. Aplausi Andrejam! Šitāra vīrieta! Vairāk vairāk mums tāds saika. Redzam tev, bērni! Domā par lieliem muskuļiem. Vēl. Nu turās vēl pāris reiķi. Bāri! Es gribu to bāri! Jā! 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 Sapratāt! Un, laikam, tad jau rezultāti ir apkopoti. Man te galvenais tīkā. Un tad tālāk tiek 12. 11. un 10. Jā, super. Tad gatavojamies sprintiņam. Un skrien no klases. Oh, God. 4 cilvēki. Jums ir? Re, kur ir, jā, ir visiem 4 cilvēki no klases. Un jābūt vismaz vienai meitenei, noteikti. Un tā kā lēnā garā jau dodamies nostāties uz starta vietām. Ah, stafete. Vai,
Ārstāvs viens, lūdzu, nāk. Paldies devītiem, malači, cēlums nākošiem. Un tagad sāksim ar trešo vietu. Trešā vietā ir 11. A klasa. Aplauz! Aplauz vēlreiziņam! Paldies! Paldies! Tātad otrajā vietā. Otrajā vietā mums ir nonākuši 12. A klasa. Viens pārstāvs jau. Tas ir jau medaļā mājās. Paņem palikt pāri. Man liekas, jūs vēl zināt visi, kas ir pirmajā vietā. Varbūt vēlties. Pateikt, kas ir pirmajā vietā. Vietas A? Nē, diemžēl nav. Tā ir 10. A. Aplausi! Runājot par to gravējumu, ja to prasiet nākamajai skolēm domas prezidentei. Paldies!